Novembra sākumā nevalstiskā organizācija Zemnieku saima Slampēs arīkoja lauksaimnieku ārkārtas sapulci. Diskusijās 5 stundu garumā galvenokārt bija dzirdamas prasības saistībā ar dažāda veida atbalstu pēc laikapstākļiem sarežģītās sezonas, kā arī neskaidrības ar jauno Eiropas kopējo lauksaimniecības politiku. Mēs esam daudz ko labojuši, un šoreiz arī attiecībā uz ekoskēmām lēmums būs sanāks kopā organizācijas, jo es kā ministrs ieklausos organizāciju. Jūs taču gribiet, lai uzklaus lauksaimnieku sabiedrību. Mazāk nekā cerēts, bet pa šo laiku izmaksāts atbalsts sausumu un salnu nodarītā posta kompensēšanai lopkopiem un augļkopiem uz visiem nepilni 7 miljoni. Divreiz lielāka palīdzības summa atvēlēta lauksaimniekiem apdrošināšanas polišu iegādes kompensēšanai, kas šogad ir 15 miljoni. Nauda piešķirta arī kredītprocentu dzēšanai. Šogad ir, bet mums vajag ilgtermiņā. Tas, ka viņi ir šogad un nākošgad nebūs, tas mūs neapvienīs. Zemnieku saimas pārstāvis saīgi redzot, ka uz tikšanos pie ministru prezidenta saicināti ne tikai viņi kā protesta rīkotāji, bet arī pārējās nozares organizācijas, kas oficiāli neiesaistījās, bet arī to biedri bija starp protestētājiem. Man ir tas grūtais uzdevums saprast, kas tad ir tā kopējā vajadzība, jo pieņemsim arī pārstāvot Latviju Eiropā, es nevaru iet ar 4 dažādu organizāciju viedokļiem. Man ir jāiet ar vienu Latvijas viedokli. Zemnieku saima pamatā apvieno graudu audzētājus, un viņu tuvākie sabiedrotie ir Lauksaimniecības kooperatīvo asociācija, kas apvieno dažādus kooperatīvus, to starp graudkopībā strādājošos Latraps, Vaks, Durbes grauds, kā arī citu nozaru piena, gaļas un meža. Bet plaša daļa nozari pārstāvošās biedrības iemeslus skaļa protesta rīkošanai tieši šajā brīdī īsti nesaskatīja un tam nepievienojās. Tā ir Latvijas Zemnieku federācija, kas pārstāv mazas un vidējas dažādu nozaru saimniecības, arī Bioloģiskās lauksaimniecības asociācija, Latvijas jauno zemnieku klubs, kā arī Lauksaimnieku organizāciju sadarbības padome, kas zem sevis apvieno 52 dažādu nozaru nevalstiskas organizācijas. Arī šo biedrību pārstāvju uzsver, ka risināmu problēmu ir daudz. Protesta prasības pieteica zemnieku saima, un tās nav skaņotas kā kopīgas visiem lauksaimniekiem. Ir punkti, kas mums sakrīt, un ir protams, tas, kas ir mūsu galvenā prioritāte, ir šī te, kur mēs saredzam ļoti liels risks šīs te nodokļu likumdošana. Tā ir likumdošana, kas paredz dažādu atvieglojumu samazināšanu vai nodokļu uzlikšanu. Runājot arī ministriju, mēs cenšamies panākt, kad attiecīgi netiek dublētas informācijas tev. Man kā lauksaimniekam ir pašlaik jāatskaitās dažādās iestādēs ar bieži vien līdzīgu informāciju vai savādāk pajautātu. No zemnieku saimas aktivitātēm gan krasi norobežojās Bioloģiskās lauksaimniecības pārstāvi. Man ir skaidri viņu mērķi, un kas zem tā slēpjās, zem protestiem arī pievilktas klāt, un viņu politika mums nav pieņemama. Viņi ilgstoši ir visu laiku bijuši pret Bioloģisko lauksaimniecību. Mums ir vienmēr ir bijuši strīdi. Ka ir zemnieku saima un ir pārējie, tad kāpēc visi pārējie ir, es teiktu, pret jums? Tāds ir politiskais uzstādījums. Veidojot lauksaimniecības politiku, visbiežāk saduras tieši lielo saimniecību un mazo un vidējo saimniecību intereses. Kompromisu meklē Lauksaimniecības konsultatīvajā padomē. Tajā pārstāvēta Zemkopības ministrijas vadība un faktiski visas nozares. Pēc diskusijām lēmumus pieņem balsojot, šī padome zemnieku saimai gan ir kā dadzis acī. Jo viņi šobrīd ir balsošanas mašīna un nekas cits. Jo lēmumi tiek, vajadzīgie lēmumi izdevīgie tiek pieņemti pamatojoties uz balsu vairākumu, nevis pamatojoties uz zināšanām. Un tas ir sliktākais. Vislielākās viedokļu sadursmes šeit bijušas saistībā ar jauno kopējo lauksaimniecības politiku, pēc kuras tagad dala subsīdijas. Tagad tās ir lielākas, izpildot noteiktas vides prasības. Nesen padome nobalsoja, ka trūkstošo naudu graudkopības aktivitātēm neatņems bioloģiskajām ekoshēmām, kā bija ierosināts, bet gan solidāri ieturēs no visiem platību maksājumu saņēmējiem.
Strīdus izraisa arī aicinājums vairāk turēties pie Eiropas kursa, kas vairāk atbalsta mazas un vidējas saimniecības. Īstenībā šogad tā minimālā prasība, lai atbalstītu mazos vidējos, neizpildās un vajadzētu to risināt. Jautājums ministram, jūs esat gatavi? Es pajautāšu. Jā, esat gatavi, tu izdarīt. Jūs visas prasības izpildīt. Man bišķi, es atvēju, man vienkārši neizpratnē. Es pats pielījies tanī sanāksmē un šo te priekškumu paudā. Jūs noraidījāt, jūs runu saucāt mūs par kap. Komunistiem nē, sociālisms, mēs teicām, ka sociālisms atgriežas, dedzināsim muižas, spilis, atņemsim, kā saka, naudu pārējiem, jā, un uz Sibīri. Zemnieku saimas līderis iesaka likvidēt konsultatīvo padomi, bet neizveidojot vietā citu koleģiālu struktūru, tas dotu lielāku iespēju ietekmēt procesus organizācijām, kam ir vairāk līdzekļu lobija darbam, kā tas ir zemnieku saimai. Tās pēdējais iesniegtais gada pārskats rāda, ka biedru naudās saņemti 166 tūkstoši eiro ziedojumos, 24 tūkstoši, vēl 293 tūkstoši piesaistīti no Eiropas fondiem un 21 tūkstotis finansējums no Zemkopības ministrijas. No budžeta naudas 2023. Gadā finansējumu saņēma 10 nozeres nevalstiskās organizācijas, kas ir konsultatīvajā padomē, bet pastarpināti caur lauksaimniecības organizāciju sadarbības padomē ar 40 tūkstošiem atbalstīta virkne vēl mazāku organizāciju. Lauksaimnieku organizāciju sadarbības padomē apvieno daudz mazu nozaru organizācijas, un tas ir normāli demokrātiskā valstī ir jābūt pārstāvniecībai, lai šīs organizācijas, viņas nebūs tik spējīgas, tik spēcīgi lobēt kā citas organizācijas, kur varbūt ir daudz bagātāki, turīgāki lauksaimnieki, kas var atļauties finansēt. Biedrību pārstāvi noraida no zemnieku saimas puses izskanējušos pārmetumus, ka saņemtais valsts finansējums citiem liedzas pievienoties protestiem. Zemkopības ministri ieskatā finansēšanas modelis būtu maināms, tomēr biedrības bez atbalsta atstāt nevar. Valstī ir jānodrošina, ka viņi uzklausa visas sabiedrības grupas vienādi, respektīvi šī te organizētā pilsoniskā sabiedrība, un mums ir svarīgi, lai viņi ir organizēti, lai tie nav atsevišķi individuāli viedokļi, bet konkrētas nozares kopējais viedoklis.